Madonas novadā Bērzonas pagastā Kalnozolos kopš pagājušā gada septembra darbojas pļavu golfa laukums. Tas izveidots aptuveni 8 hektāru plašā, reliefainā pļavā, kur ir arī ūdens šķēršļi, kas golfa spēli padara krietni aizraujošāku un interesantāku. Šo laukumu mēs izveidojām sadarbojoties ar Kalnozola īpašniekiem, un kas ir ļoti pretim nākoši. Piedalījāmies pagājušā gada projektā pašvaldības izsludinātajā, un kur mums piešķīra tā teikt sākuma kapitālu. Un tā pamazām sākām darboties, izveidojām šobrīd gan laukumā esam izveidojuši 4 bedrītes. Plānā ir 6 bedrītes kopumā laukumā. Lai popularizētu golfu, katrā Latvijas laukumā interesantiem bija iespēja bez maksas apgūt spēles pamatus un pirmās praktiskās iemaņas, iemēģinot roku bumbiņas sišanā un ripināšanā. Arī mēs savā laukumā Kalnozola arī atbalstam šo pasākumu, pievienojamies federācijai un cenšamies tad interesantiem, kas ir ieradušies šodien kuplā skaitā mūsu laukumā, tā kā viņus iepazīstināt ar šo brīvā dabā pavadīšanas veidu, savā ziņā arī tā kā atpūtu un varbūt kādam hobiju. Draugs bija dzirdējis, kad ir tāda iespēja tāpat netālu. Mēs esam no Vestienas puses vairāk, un tad domājam, ka varētu šodien atbrūst un pamēģināt. Nekad nebijam neko tādu mēģinājuši. Tā liekas diezgan interesanti, varētu pamēģināt. Tas ir tā kā arī ar ģimeni atpūsties tieši brīvā dabā, bet azarts ir tad, kad ir tu pie pēdējās bedrītes, tad ir azarts iesist. Kā sporta veids, manuprāt, diezgan interesants, tāpēc, kad tāds fizisks spēks tev vispār nav jāpielieto, salīdzinām ar kādu citiem vairāk vai mazāk kaut kāds spēks tomēr jāpielieto, bet šeit, manuprāt, jebkurš entuziasts, ja vēlēs, var nākt un spēlēt, manuprāt. Galvenais jālaik tikai tā vēlme ir. Golfs ir lielisks brīvā laika pavadīšanas veids. Tas ir piemērots jebkura vecuma cilvēkiem, kas vēlas nesteidzīgi un azartiski pavadīt laiku svaigā gaisā un sakoptā ainavā. Turklāt šī sportiskā nodarbe neprasa īpašu iepriekšēju sagatavotību vai lielus finansu līdzekļus.